Pulkstens ir pusseši no rīta, un pēc 20 stundām ceļā skrējējis Mārtiņš Sudārs ir sasniedzis Madonu. Tāds arī bija mērķis Rīga Madona. Sen bērnībā domāju, kā tas būtu aiziet. Universitātes gados domāju, nu, 3 dienās pa 50 tur jādala. Darat 20 stundās ar pusīti var arī paspēt. Bet kāds ir tās sajūtas? Jo man ir sajūta, ka vispār neesi piekusis. Nu, nē, nu tā gluži nav. Kaut kas bišķīt sāp varbūt, bet nē, nav tik traģiski. Nebija arī krīzes. Man reizēm kaut kur skrienot garās distances tad krīzes momenti, kad liekas, kāpēc man vispār to vajag. 150 km garais skrējiens tika uzsākts 9:00 no rīta no Rādes laukuma. Tas veda caur Ērgļiem un Gaiziņkalnu līdz Madonas centrālajiem Saieta laukumam. Es arī skrēju pa Ērgļu dzelzceļu. Tā ir tāda nu nekuriena, tur var ļoti reti kādu sastapt. Un kad jau biju Ērgļos, tad jau bija jau nakts, jau vēls vakars, un viss atlikušais posms bija principā pa nakti un agru rītu. Māsa ar savu vīru jau no Ķeipenes gandrīz vai atveda gan pārtiku, gan ūdeni pietiekošos daudzumos, jo tur jau nu, vai nu visas muguras jānes, un tad tas ir smagi un grūti vienkārši paskriet. Jo tālāk jau nu, vēls vakars un veikali visi ir ciet, un ūdeni jau Latvijā nevar tā dabūt no strauta kā kalnos. Līdz ar to, jā, tas bija ļoti svarīgs, tieši atbalsts visu nakti, apstājoties ik pa kaut kādiem 6-10 kilometriem, kad bija pieejams gan maiņas apģērbs, gan ūdens, gan pārtika, gan visādas smēras, ko kājām uzsmērt, lai tulzas neveidojās. Māsa Inga posmā no Ērgļiem līdz Madonai Mārtiņam pievienojās arī skrējienā. Viņai šis bija pirmais maratons. Ir forši atbalstīt brāli visur, kur viņš piedalās, un tas jau nesanāk bieži, jo Latvijā viņš ir diezgan reti, diemžēl, un pie viņa arī nesanāk tik bieži aizdoties. Šitī gara distance bija pirmā, pirms tam bija lielākais noskrietais kaut kā 26 km, bet ir pārgājieni iet, tad ir bijis 50 arī. Mēs gan runājām, gan pasmējāmies, gan atcerējām visādas bērnības lietas pa ceļām. Bija brīži, kad abi klusējām. Bet nē, tādā labā noskaņojumā un putnus klausījāmies. Man patika pēdējais posms no Gaiziņa līdz Madonai, tad, kad ausa rīts, tad, kad bija migla virs pļavām, tā vizuāli skaisti. Pa vidu bija Gaiziņā jāuzskāp, tas tāds simbolisks, kā saka žests. Katram jau savs, nu, kādam patīk skriet, kādam patīk, nezinu, sēdēt un grāmatas lasīt, tas jau katram savs ir. Cits, jā, mēs arī naktī skatījāmies, tā kā mašīnas brauc garām, tad nodomājām, ka tie noteikti nesaprot, ko te divi tumsā tagad skrien. Bija mazliet dīvaini, protams, tumsā, un visgrūtāk bija tas, ka ķermenis īsti nesaprot, ko no viņa naktī grib, ir taču jāguļ, bet es viņam lieku skriet. Mārtiņš ir dzimis madonietis, taču jau vairāk nekā 10 gadus dzīvo Itālijā. Strādāju par inženieru un brīvajā laikā pa kalniem, kalni turpat blakām Turīnai. Un tā tas arī sākās. Ir gan lērts, gan skriets, bet kad ir ļoti visekstrēmākais, daudz ekstrēma lieta bijuši, es pat nezinu, grūti pateikt. Jā. No ikdienā arī paraplāni daudz lidoju, kalnos ir viss kaut kur būtu daudz, ne tikai Eiropā. Tāds nākamais mērķis ir tev? Ir, bet maņķi dzīvē nedrīkst teikt. Vēl jau es tagad neģērbšos, vēl jau tas te nekas nebeidzās, man vēl līdz sarkaņiem jātiek līdz mājai, vēl 5 km. Tā kā viss vēl turpinās. Jā, pasākums jābūt kārtīgi. Sandra Zaniņēlvis Cāzars, RedTV.